Re, viss ēters ir te! No Krievijas gāzes Latvija varētu atteikties līdz ar nākamā gada sākumu. Lai nodrošinātu dabas gāzes piegādes, ekonomikas ministrijai uzdots risināt pārunas ar Igauniju par topošā Paldisku LNG termināļu izmantošanu, bet tuvākajos gados Latvijā tiks izveidots savs terminālis. Par šādu risinājumu vienojušās koalīcijas partijas, bet galīgo lēmumu par to valdība plāno pieņemt rīt. Plašāk par atbildīgo plāniem stāsta Māris Klūga. Kā norādījusi Inčukalna dabasgāzes krātuves operātori Konexus Baltic Grid vadība, ar Klaipēdas sašķidrinātās dabasgāzes jeb LNG terminālu nevar nodrošināt visu Baltijas reģionu. Tāpēc priekšnoteikums, lai atteiktos no Krievijas gāzes, ir vēl viens termināls. Koalīcijas partijas šodien vienojušās, ka valdībā jāatbalsta jaunu termināļu būvniecību Latvijā. To varētu sākt lietot pēc gada vai diviem. Uzticam un uzticēsim ekonomikas ministrijai strādāt ar potenciālajiem investoriem, izvēloties labāko projektu un labāko vietu, kur šo darīt. Bet svarīgi, ka Latvija ies uz savas dabasgāzes terminālu attīstību. Tajā pašā laikā ministrijai uzdots turpināt sarunas ar Igauniju un Somiju, lai nodrošinātu piegādes no topošā Paldisku termināļa Igaunijā, kur plānots pabeigt novembrī. Taču ļaušot no Krievijas gāzes atteikties līdz ar nākamā gada sākumu. Enerģētikas eksperts Juris Ozoliņš norāda, ka ar Paldisku atklāšanu no Krievijas gāzes Latvija teorētiski varēs atteikties, taču paliek jautājums, kur gāzi pirkt. Tehnoloģijas šodien, kā izveidot ātri terminālus un kā viņus pārvietot, nav problēma. Protams, ir jāizbūvē cauruļvadi. Un ja tas tā tiks izdarīts līdz rudenim, tad mēs teiktu, ka infrastruktūra ir vietā. Un tad iestājās pats galvenais jautājums, no kurienes resursi. Ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs norāda, ka pagājušajā nedēļā vizītē ASV interesi par gāzes piegādi Latvijai paudušas 6 kompānijas, ar kurām Latvenergo drīzumā varētu noslēgt sadarbības līgumus. Jaunas piegādes gan visticamāk nenotiks agrāk par 4. Ceturksni, jo līdz tam Klaipēdas termināļa grafiks jau ir aizpildīts. Vitenbergs noliedz, ka Latvijai gāzes varētu pietrūkt, ja plūsma no Krievijas apsīkst jau šogad. Šobrīd jau ir 7,5 teravatstundas, kas ir iepumpēts Inčukalnā, un tā tendence turpinās. Būs vēl divas papildus šīs Latvenergo teravatstundas, kas ir nopirktas, un šobrīd tuvākajiem mēnešiem arī apkurses sākumam nav baržas, ka gāze varētu nepietikt vai pietrūkt. Enerģētikas eksperts Juris Ozoliņš par iespēju Latvijā būvēt 3. LNG terminālu Baltijā izteicās skeptiski, jo reģiona vajadzības jau būšot nosaktas pēc Paldisku pabeigšanas. Tomēr premjers Krišjāns Kariņš uzsvēra, ka Latvijas gadījumā termināls būtu atšķirīgs ar to, ka tam būtu pašam sava regazifikācijas spēja, kas citur nav. Tas termināli padarīs ekonomiski izdevīgāku, turklāt termināļa izveidē nav paredzēts ieguldīt valsts naudu. Vitenbergs norādīja, ka šobrīd jau notiekot sarunas ar vairākiem investoriem, kas būtu gatavi terminālu būvēt. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.